Pagājušo nedēļu mēs braucām uz spā pirmdienas dienā. Tad šonedēļ mēs braucam uz manikīru pirmdienas dienā. Un vispār šis būs visatklātākais video, kāds man līdz šim ir bijis sociālajos tīklos. Visdziļākais, visgarākais un visatklātākais. Nu, vapšam, visādi citādi īpašs, ļoti īpašs video, kas nevienu neatstās vienaldzīgu un nevienam neatstās iespēju vispār kaut kā izsprukt no kaut kādām pārdomām. Dziļi izskatīsim manu lielo mērķi. Iespējams, es arī lamāšos, jo par šo nevar runāt ne emocionāli, un iespējams kaut kādā brīdī man emocijas izsauks arī kaut kādu nepārāk vieglu vārdu, ja? Uzreiz ķeramies pie lietas. Runāsim par galējībām manā dzīvē, likšu aizdomāties par galējībām tavā dzīvē. Paspīdināšu tev iemeslus, kāpēc tev vajadzētu īstenībā censties tikt vaļā no šīm galējībām, ja? Nu, lūk, mans vārds ir Juta. Es esmu sieviešu mentors. Nu jau es saku, ka esmu sieviešu mentors. Kas tā arī ir, jo es rakstu grāmatu, bet šī grāmata ir nevis kā makulatūra, nevis kā dzeltenā presa, nevis kā kaut kāda biogrāfija, nevis kā kaut kāds papīra formāta materiāls, bet šī te grāmata ir mani sociālie tīkli, viss tas materiāls, ko es lieku savā virtuālajā vidē. Viss mans virtuālais CV ir kā grāmata, un katrs nākamais materiāls, ko es ievietoju, papildina iepriekšējo un uzliek vēl papildus tā kā stāsta detaļas, pievieno klāt tā, lai šī te grāmata būtu vieglāk uztverama, vieglāk saprotama, noderīgāka un, vapšim, ar parastajām grāmatām ir tā, ka tu viņu raksti un pēc tam lasītājs, kā notiek lasīšana. Lasītājs lasa grāmatu no vāka līdz vākam, ja? Nu, tā kā no pirmās lapas puses līdz pēdējai. Ar sociālajiem tīkliem ir tā, ka tad, kad tu iepazīstini ar savu materiālu, ar savu lasītāju, savu klausītāju, pirmais, ko viņš ierauga, ir pēdējais, ko tu esi ielicis šajā te stāstā. Ja? Tas ir pirmais, ko cilvēks ierauga parasti, kad viņš ir nonācis līdz tavam materiālam. Viņš vispirms ierauga pēdējo materiālu, ar kuru tu esi padalījusies. Tas ir pats pēdējais materiāls, kuru tu esi ielikusi. Ja, piemēram, cilvēks uziet tevi sociālajos tīklos, tāpēc, ka tu esi pateikusi, ja nevis, kur tu esi rekomendācijās, bet kur tu esi, satikusi cilvēku, nezinu, kuru sen neesi satikusi, un vai kā tevi atrast Instagramā, ja? Tu, piemēram, pasaki, kā manā situācijā. Es pateiktu klientei, es pateiktu draudzenei, kuru es sen neesmu satikusi, ja? Es viņai pateiktu, viņa man prasītu, ar ko tu nodarbojies, ja? Es viņai pateiktu, es taisu uzacis, un viņa tāda, kur tavus darbus var paskatīties, kā tevi Instagramā atrast. Nu, tad, kad viņa atrastu mani Instagramā, tad pēdējais, ko es esmu ielikusi, būtu tas, ko viņa pirmo ieraudzītu un pirmo atvērtu, ja viņa speciāli mani, piemēram, meklētu. Nu, lūk, un tagad, ja mēs runājam par šo te grāmatu, priekš kam viņa tiek vispār rakstīta. Ja? Kādam viņa tiek rakstīta, tāpēc, ka vienkārši aiz neko darīt. Ja? Vienkārši nav ko darīt, tāpēc es saceru, ko saceru. Ja?
kādam ir kaut kāda ļoti dziļa doma, ko viņš grib pastāstīt, un ne visiem šī doma būs saprotama. Ne visiem šī doma patiks, ne visiem šī doma liksies liederīga, noderīga, ne visi būs gatavi šo te materiālu vispār izskatīt, apskatīt, lasīt, iedziļināties un kaut kādā veidā integrēt savā dzīvē. Ne visiem vajadzēs to, ko piedāvāju tieši es, ja? Un tagad vakar es beidzot sapratu, kam var būt liederīga un noderīga mana grāmata, mana lasāmviela, mani video materiāli, tieši kādām meitenēm vislabāk noderēs tas, ar ko dalos savos sociālajos tīklos es. Tātad tas ir meitenes, kurām nav skaidrība, kāpēc viņām, piemēram, ir kaut kādas problēmas attiecībās. Viņas nesaprot, kāpēc, kur ir šo te problēmu sakne. Un viņām varbūt citreiz pat šķiet, ka problēma ir partnerī. Un es neesmu gatava šķirties, tāpēc es nemaz neesmu gatava vispār skatīties šeit problēmai acīs. Un tāpēc es samierinos, kā ir, jo es negribu šķirties. Es točno zinu, ka es netaisos šķirties, tāpēc es točno zinu, ka man ir jāsteigā ar klapēm uz acīm, un es netaisos nekādā veidā šo te situāciju vispār apskatīt, izskatīt kā problēmu, tāpēc, ka priekš manis lielāka problēma būs tad, ja es izšķiršos un man būs jāmeklē ar bērniem vai bez bērniem, vispār nav īpašas starpības, jo tā ir problēma kā tāda, ka es palikšu viena. Es palikšu nevienam nevajadzīga, un es negribu, tāpēc priekš manis daudz mazāka problēma ir tas, ka es esmu ar cilvēku, kurš mani nemīl un kuru nemīlu es, kuru mēs viens otru esam izvēlējušies tikai tāpēc, ka mums vienkārši vienam ar otru ir ērti. Un mēs viens otru nodrošinam ar šo te komforta zonu. Kādam šī te komforta zona ir vienkārši pazīstama vide, jo viņš ir audzis neforšos apstākļos bērnībā. Vienkārši vecāki nav nodrošinājuši tevi ar foršiem apstākļiem, kur tu jūties mīlēta, kur tu jūties atbalstīta, kur tu vari realizēties vienalga. Tu zini, ka tavi vecāki tevi mīl bez nosacījumiem. Viņi neizvirza pret tevīm nosacījumus, un kā manam vīram ģimenē vienmēr ir bijuši apstākļi, kur pret viņu nav izvirzīti nekādi nosacījumi. Viņam vienkārši vecāki viņu mīlēja un mīl joprojām, neskatoties uz viņa varoņdarbiem, uz viņa kaut kādiem labajiem darbiem vai sliktajiem darbiem vai kaut kādām savām ambīcijām, kuras viņš tā kā apmierina caur sevi tā kā vecākiem. Ja? Nekas tāds nav. Viņam vienkārši viņš katru dienu izjūt šo te beznosacījuma mīlestību no saviem vecākiem, kur viņš var ar saviem vecākiem būt īsts, tāds, kāds viņš grib būt, un vecāki viņu mīl tikai tāpēc, ka viņš vienkārši ir. Tā ir veselīga attieksme, kuru es no visa spēka, līdz pēdējam elpas vilcienam, gatavojos nodrošināt savam dēlam, kuru es šobrīd audzinu, tieši tādā pašā vidē, apzinoties savu atbildību, ka man ir jārāda viņam piemērs. Es esmu piesaistījusi sev tādu partneri, lai šo te piemēru gan es, gan mans vīrs varētu rādīt savam bērnam, un lai mans bērns varētu izaugt ar šo te sajūtu, kur pret viņu nav nosacījumi, kur viņš ir pietiekams jau tāpēc, ka viņš vienkārši ir, ar to jau viņš ir pietiekams. Un tālāk jau tā ir viņa vēlme un jau viņa izpausme, kā viņš izpaudīsies šajā dzīvē, ja? Ko viņš grib darīt šajā dzīvē. Kādā veidā viņš grib realizēties, varbūt grib vai negrib būt liederīgs šai pasaulē, ja? Un tur nav nosacījumi, un tur nav rāmji, un tur nav robežas, tur vienkārši ir jau brīva vaļa cilvēkam, brīvība. Viņš dara tā, kā viņš grib, tad, kad viņš grib, ar tiem, ar ko viņš grib, tik perfekti vai neperfekti, cik viņš grib. Viņam vienkārši ir brīva vaļa cilvēkam, viņam ir dota brīvība.
brīvība izpausties, brīvība pelnīt vai nepelnīt, brīvība būt sabiedrībā kaut kādam pieņemtam vai nepieņemtam. Nu, tur vienkārši jau cilvēks pats var izvēlēties. Vienkārši mans vīrs ir piemērs manam bērnam, un es esmu arī piemērs viņam, jo viņš redz šo te realizāciju pasaulē caur mani, kā vienkārši brīvību, kur tu izpaudies tā, kā tu gribi, tad, kad tu gribi ar tiem, ar ko tu gribi, vienkārši dari, kā gribi. Es nezinu, cik vēl dziļāk paskaidrot to, ka tas ir vērtīgi. Tas ir vajadzīgi jebkuram cilvēkam. Un tajā brīdī, tad, kad tu ar saviem to nedrīkst, šito nedrīkst, šitam nauda pietiek, šitam laika nepietiek, šeit mans vīrs, viņš ir tā kā šķērslis. Es labprāt, bet te ir cilvēks, ar kuru man īsti tā kā nav noveicies, ja? Nevis nav noveicies, bet tādu cilvēku tu sev esi šobrīd izvēlējusies blakus. Un viss kopsavilkums tam, ko es ar šo gribēju pateikt, ka mani sadzir tās to bērnu mammas, kurām šobrīd ir šis te trigeris. Nē, tā nav iespējams. Tā kā viņa dzīvo, tas ir vai nu kaut kāds īslaicīgs prieks, vai nu tur ir kaut kādi savi atkal upuri jānes, tur kaut kas nav tīrs točna. Un es pat nemaz netaisos mēģināt noskaidrot, kā es varu būt laimīga un realizēta vienlaicīgi attiecībās, jo es zinu točna, ka tas nav iespējams. Tā kā mana apziņa vispār nepieļauj tādu dzīves modeli, kur es varētu būt gan laimīga attiecībās, justies mīlēta, justies pieņemta, justies bez nosacījumiem mīlēta, ja? Un kur es arī vienlaicīgi varu realizēties, darot to, kas man patīk, un vēl pie tam pelnot. Darot to, kas man patīk, un pelnīt no tā. Kur tu ej uz darbu, nevis darīt to, kas tev nepatīk, bet vismaz tu par to saņem samaksu. Bet es daru to, kas man patīk, un vēl pie tam man par to maksā. Ja? Un ja šeit tev tas izklausās aizdomīgi, un vispār viss kopā izklausās pēc kaut kādas nereālākās pasakas, tad tev ir jāpaplašina sava apziņa. Tev ir jāapzinās tas, ka tas ir tikai un vienīgi tavs prāts, kurš tevi bloķē. Un tātad tev zemapziņā jau no bērnības stāv šie te ierobežojumi un šie te rāmji, kur ir kaut kādi nosacījumi, ja? Kur ir nosacījumi, kad tu būsi laimīga, tātad tu būsi mīlēta, pieņemta no saviem tuviniekiem, tikai tādi, ja būs ievēroti kaut kādi nosacījumi. Tikai tad, ja tu ievēro šos te nosacījumus, kurus tev uzstāda tavi vecāki, tikai tad tu esi mīlama, tikai tad tu esi laba meitiņa, un tikai tad tu saņemsi dāvanu Ziemassvētkos vai dzimšanas dienā, ja? Vai tikai tad tevi vecāki paslavēs, tad, ja tu pildīsi visus nosacījumus, kuri pret tevi ir izvirzīti. Ja? Ja nē, rēķinies ar sodu. Ja nē, rēķinies ar to, ka būs dzīve nepilnvērtīga, nepanesama, ne līdz galam forša, tāpēc, ka tu kaut kur ej tomēr pret šiem te nosacījumiem, kas ir pret tevi izvirzīti, tu neesi līdz galam mīlama. Ja? Un pēc tam šī te attieksme, kas ir bijusi no taviem vecākiem, viņa tev projicējās dzīvē. Tas ir vienkārši, tas ir sarežģīti, ja? Bet vienkāršiem vārdiem izsakoties, tas ir tas, pie kā tu esi pieradusi, tas ir tas, kā tu esi uzaugusi, tas ir tas, kur tu jūties droši un savā komforta zonā, tāpēc, ka tu pie tā esi pieradusi un tu ar to jau esi uzaugusi. Tas ir tāds zināmais sliktums, uz kuru tu labāk paraksties, nekā nezināms, kaut kāds nesaprotams, kaut kāds tālumā redzams,
un tev visu laiku gribās piesieties un gribās pateikt, tur kaut kas nav tīrs. Bet es redzu, jā, bet es nepazīstu, es neesmu rokās turējusi. Tas nav bijis ar mani, un tāpēc es labāk tam neticēšu. Jo tā nav man zināmā komforta zona, un viss, kas prātam, zemapziņai ir svešs, neizjusts, nepieredzēts, tas viss ir biedējošs, tas viss ir pilnīgi nāves bailes, un tāpēc cilvēks izvēlās tā vietā, lai ietu uz savu laimi, cīnītos par savu laimi, cīnītos par savu realizāciju. Tā vietā viņš izvēlās nelaimīgu, bet kaut vai kādu eksistēšanu. Tāpēc, ka tas jau ir kaut kas tāds, kas ir vienkārši katrā tavā šūnā, katrā tavā asins mililitrā ir ierakstīta šī informācija, un tu daudz labprātāk izvēlies dzīvot ar to, kas tev ir jau sen pazīstams, jau sen zināms, ar ko tu jau sen dzīvo. Tu labāk izvēlies to, nekā kaut ko aizdomīgu, kaut ko nesaprotamu, kaut ko tā jūta, tu runā tādu nesaprotamu, kur vienkārši tava apziņa šobrīd vienkārši viņai izmetās erors un viņa domā, nē, tas būs pārāk traki, tur man būs 5 reizes jānomirst, lai tas būtu arī par mani. Tāpēc es labāk izvēlos kaut kā, bet vismaz eksistēt, elpot, jā, dzīvot, mana sirds vismaz pukst, lai arī esmu nelaimīga, bet mana sirds vismaz pukst. Nekā es izvēlos riskēt 5 reizes nomirt, ejot cauri tam, ko tur piedāvā tā juta. Tāpēc, ka tas, ko viņa piedāvā, tas vispār pilnīgi nesakrīt ar manu dzīves modeli, un es izvēlos palikt šajā apziņas līmenī, kurā es esmu tagad, neiet tālāk, jo tālāk man draud 5 reizes nāve. Lūk, un tagad mēs parunāsim par nāvi, kurai tu ej cauri dienā, un par nāvi, kurai tu esi tādu reāli bezjēdzīgu dzīvi, kurai tu esi nolēmusi ne tikai sevi, bet arī savu vīrieti un savus bērnus. Kā tas notiek? Kādā veidā? Katru dienu vienkārši tu esi nolēmusi sevi un savus tuviniekus eksistēšanai. Vienkārši parastā mirstīgā cilvēka eksistēšanai. Pirmā pazīme tevi trigerē visi laimīgi cilvēki. Visi laimīgi cilvēki tev liek justies nelaimīgai. Vienkārši jebkurš smaidīgs, laimīgs, veiksmīgs, mīlēts cilvēks, kurš brauc ar labu mašīnu, kuram ir kažoks, kurš brauc atpūsties uz siltajām zemēm, jā, regulāri. Jebkurš šāds te cilvēks tev liek aizdomāties, ka bļāviens. Jau sēž jau kaut kur, jau sēž man šitie visi laimīgie, viņi man tā besī, kaut viņi visu nosprāgtu. Visi tie laimīgie, man vienkārši ir slikta dūša no visiem tiem laimīgajiem. Ja šāda reakcija tev ir uz laimīgiem cilvēkiem, tas nozīmē, ka tu katru dienu eksistē. Un reāli katru reizi, kad tev ir šī pretīgā sajūta pret laimīgu cilvēku, saproti to, ka kārtējo reizi tu pati sevi nobendēji. Tu pati atkal kārtējo reizi, kad dzīve tev deva šo te iespēju, katru reizi, kad tu ieraugi šo te cilvēku laimīgo, un tev viņš notrigerē. Maļāviens. Katru reizi šis te cilvēks tev mēģināja paspīdināt uz tavām iespējām. Katru reizi šis te cilvēks tev paspīdināja uz to, kad arī tu varētu tā. Vienkārši tu pagaidām vēl nezini kā. Tas ir normāli, ka tā taciņa, pa kuru tu nekad neesi gājusi, tevi viņa biedē. Ja? Un tev varbūt tiešām šārmuļi skrien pār kauliem, ka tu iedomājies, kas Dievs tur būs pa to taciņu, ko tu tur pa ceļam varēsi satikt. Tas ir tikai un vienīgi normāli,
ja šī taciņa šobrīd tev būdama sveša, tevi biedē, izsauc kaut kādas negatīvas emocijas vai kaut kā savādāk triggerē, tas ir tikai un vienīgi normāli, un tev vienkārši ir jāsamierinās ar to, ka tā tas ir. Un tu neesi kaut kāda nenormāla, ka tā tas ir, vai slikta, ka tev tā tas ir. Tev vienkārši sev ir jāpiedod, ka tev tas ir tā. Es tev piedodu. Sāksim ar to, ka es tev piedodu, ka tā tas ir tev. Un pēc tam tālāk atliek tev tikai vēl sev piedot, ka tev tā tas ir. Bet es mēģināšu kaut kā nolikt to kameru atkal, jo aplī man viņa iekrita. Lūk, tas ir pirmā pazīme, kad tu vari justies, ka tev ar steigu ir jāsāk apdomāt, vai tu gribi joprojām nolemt katru dienu sevi nelaimīgai dzīvei, nelaimīgai eksistencei, vai arī tu izvēlēsies tomēr tā vietā darīt visu, kas ir tavos spēkos, lai tomēr tava dzīve kļūtu tik laimīga, cik vien tas no tevis šobrīd ir atkarīgs. Ja? Tāpēc, kad ir lietas, kuras tu vari ietekmēt, bet ir lietas, kuras tu reāli nevari ietekmēt. Un kur tu vienkārši vari pielāgoties. Ja? Un tagad, ja mēs runājam par partneri, kurā brīdī tev ir jāsāk aizdomāties par to, kad varbūt kā pietiek pielāgoties. Ja? Bieži sievietēm šķiet, ka pilnīgi, ja es tagad novelšu visu atbildību un vainu uz viņu, tad man tiešām būs vieglāk dzīvot, tad man tiešām būs skaidrāks mans mērķis, un tad, kad es sākšu viņu ienīst līdz kaulam un gribēšu aiziet, gribēšu atdalīties, tāpēc, ka vienai iet būs vieglāk, jo viņš ir tas ankurs, kas mani velk bezdibenī. Un es negribu. Es jūtu, ka viņš tomēr tiešām ir tas ankurs. Es negribu uz to bezdibeni. Un tāpēc es izvēlos labāk pamazām darīt visu lietas labā, lai es viņu ienīstu, ar katru dienu aizvien vairāk un vairāk, kamēr vienu dienu es pateikšu čau. Kamēr vienu dienu es pateikšu, kad es tevi vispār vairs nemīlu, es ar tevi vispār neredzu vairs nevienu dienu nākotnē kopā. Viss. Es gribu sākt dzīvi no nulles pa jaunam, un es tomēr iedvesmojos no jūtas un izdomāju, ka nē, es tomēr saku savai dzīvei jā. Tajā brīdī, tad, kad tu aiziesi, tu tikai vienīgā lieta, ko tu sapratīsi, ka viņš nebija ne pie kā vainīgs. Sāksim ar to, ka arī viņš bija tava kādreizējā izvēle. Un tas, kad agrāk, pirms tiem gadiem vai pirms tiem mēnešiem vienalga, tad, kad tu viņu satiki pirmo reizi, tas, ka tu nolieksi sevi tajā momentā, kad tu viņu tad izvēlējies, ja? Tu noliec sevi. Tāpēc, ka tu saki, tad es biju stulba, tad es biju jauna, tad es biju naiva, tad es biju nepieredzējusi, tad es nezināju, ko es gribu, tāpēc es izvēlējos nepareizo cilvēku, un par cik tas cilvēks ir nepareizais, tad ar viņu es nevarēšu dzīvot savu to pareizo dzīvi, kurā es reāli varētu būt laimīga. Tāpēc es izvēlos viņam teikt ar dievas sev tai stulbajai, kurai es biju tad naiva un stulba un nepieredzējusi pirms tiem gadiem, noliegt sevi tajā momentā un pateikt sev, nē, tas viss ir jāmet mēslainai, ar šo pieredzi es nevaru darīt vispār neko, ja? Es izvēlos šo pieredzi noliegt, un pateikt sev, ka šī pieredze bija tikai kļūda. Un šeit ir vēl viens mirklis, kurā tu sevi nobendēji.
te bija vēl viena iespēja, vēl kārtējā iespēja, kur tava zemapziņa tevi ir atvedusi līdz šim momentam, kur tu reāli vari ar šo te pieredzi, ar šo te cilvēku, ar šo te partneri, ar šo te savu tagadējo visu bagāžu, kas tev ir sakrāta par šo te laiku, tu varētu reāli padarīt sevi laimīgu, bet tu izvēlies pilnīgi visu mežu izcirst, pārdot IKEA, lai uztaisa lētās kaut kādas prastās mēbeles un sākt no jauna. Stādīt visu pa jaunu un sākt no nulles. Reāli, ja tu katru reizi tā darīsi, pilnīgi katru reizi tā darīsi, tev būs 5 vīri, no katra savi bērni, un tā arī beigu beigās, tev nebūs tā pamata, kuru tu varētu nodot tālāk saviem bērniem ar lepnumu un teikt, jā, es darīju tā, kā es zināju, jā, es pieļauju savas visādas kļūdas, es viņas mācēju pārveidot, es viņas mācēju apslīpēt, es mācēju viņas integrēt savā dzīvē kā instrumentus. Nevis katru reizi vienkārši ražoju miskasti, aizvien lielāku miskasti, atkritumu kaudzes. Tagad tik ļoti trendā ir šitais te viss eko-šmeko zaļā kustība, ja? Cilvēki ir aizmirsuši par zaļo kustību savā dzīvē reāli. Pamēģini integrēt savā dzīvē zaļo kustību, kur tu nevis visu laiku padodies lētajam tam dopamīnam, kur tu visu laiku padodies tiem mirkļa vājumiem, ja? Visiem fast foodiem, kur tu vienkārši pārvācies no vienas mājas uz nākamo, ja? Vienkārši visu laiku tu dzīvo īrētos īpašumos, tu pati esi kā īrēta lieta kaut kāda, kur cilvēks pat nav uzņēmies saistības, jūs dzīvojat kopā kā kaimiņi, ja? Kur tu saproti to, ka reāli tava dzīve, tā ir tava planēta un tev par viņu ir jārūpējas un nevajag tur nest iekšā lieku musaru, nevajag arī ražot šo te musaru un nevajag arī pārslogot savu pasauli iekšējo, kur tu uzņemies tās lietas, kuras tu reāli būsi spējīga panest. Tu uzņemies to atbildību, par kuru tu kvalitatīvi vari uzņemties atbildību, kur tu kvalitatīvi vari darīt tās lietas, kur tu nejūties reāli pārizmantota, es nezinu, kā foršāk izteikties, ja? Kur tu reāli esi pārslogota dienā, vai tu reāli jāj pati uz sevi, ļauj jāt visiem un jāj pati uz sevi un ļauj tikai turpināties visam tā. Katru reizi, tad, kad tu gribi atkal kārtējo reizi mainīt partneri, kur tu reāli pārsvītro savai pieredzē, vienkārši treknu svītru pārsvītro, un tāda, tagad tad es zinu kā, tagad tad es sākšu normāli, un tagad ir beidzot tas īstais cilvēks. Šitā te caurvējā sastapts cilvēks arī, tad, kad tu vēl īsti tā kā neesi beigusi attiecības ar bijušo, vai arī tu reāli nevari, ja? Kā notiek attiecības tad, kad ir kopīgi bērni cilvēkiem, ja? Cilvēks, kuram ir bērni no citas laulības, viņš visu laiku dzīvo caurvējā. Un, ja tu esi dzirdējusi šito teicienu, kur pirms tu ver vaļā nākamās durvis, aiztaisi iepriekšējās, citādi caurvējā visu aizpūtīs, ja? Tad tie cilvēki, kuriem ir bērni no citām laulībām, viņiem ir vēl lielāks darbs jāieliek tajā, lai viņi strādātu ar savu iekšējo stāvokli, kur viņi nevar pārsvītrot savu pagātni, nevar vienkārši izdzēst lietas, cilvēkus, ja, no savas dzīves, kur viņiem ir jāpielāgo sevi,
jāstrādā pie sava iekšējā stāvokļa, lai viņš vienmēr būtu spējīgs dzīvot šajā te caurvējā vidē. Jo tu vienmēr esi caurvējā. Tu nevari aiztaisīt šīs te durvis pilnībā. Tev vienmēr ir vaļā šķirbiņa, tāpēc, ka tev ir bērni no iepriekšējās laulības. Un tev ir jāiemācās dzīvot šajos te caurvēja apstākļos. Ja cilvēks, kurš vēl nav paspējis radīt bērnus ar tādu partneri, ar kuru viņš labi zina, ka viņš nevarēs nodzīvot līdz mūža beigām, viņš var paspēt no šī cilvēka atvadīties. Ja tur ir kaut kādi kredīti kopīgie vai kaut kādas citas saistības, tas viss ir sīkums salīdzinot ar bērniem. Tāpēc arī ir tik svarīgi tiešām nevis mēģināt piesaistīt ar bērnu palīdzību, nevis mēģināt kaut ko panākt ar bērnu palīdzību, nevis bērnus radīt dēļ kaut kādām manipulācijām un schēmām, bet bērnus radīt tikai un vienīgi tad, kad tu saproti, ka mums ģimenē ir tāda mīlestība, ka mums reāli ir jādod viņa tālāk. Nevis mums ir tādas bailes, tāda nestabilitāte un tādas bailes, ka mūs pametīs, ja? Ka mēs izšķirsimies, un man ir tādas bailes, ka mēs izšķirsimies, ka vajag ātri tagad palikt stāvoklī, lai es beidzot būtu izmetus to ankuru, un pēc tam tu pārtaisi šo te ankuru par traucēkli savu. Pēc tam tu gribi tikt vaļā no šīta cilvēka. Pēc tam tu saproti, ka tu esi savārījusi milzīgas ziepes, un tagad vainīgs ir tas otrs. Bet tu patini atpakaļ bildi un pamēģini atcerēties, kāpēc tu vispār veidoji attiecības ar šo te cilvēku, uzņemies atbildību par to, ka tu biji pieaudzis cilvēks, ja? Ja jau reiz tu gāji veidot jaunu ģimeni, tad tev ir jāuzņemās atbildību un jāsaprot, ka tu tajā brīdī biji pieaudzis cilvēks. Un pieaugušam cilvēkam ir jāprot uzņemties atbildība. Un tad, kad tu uzņemies atbildību par savām darbībām pagātnē, tu saproti, ka tā bija tā pieredze, kura tev bija vajadzīga. Un tu viņu uztver nevis kā kakas kaut kādas, kuras vajag tikai kaut kur ātrāk izsmērēt, nomazgāt, noslaucīt, kaut kur nobāzt, ja? Bet tu viņu nesā ar lepnumu, jo tu apzinies, ka šāda pieredze ir tikai un vienīgi man, nevienam uz šīs pasaules vairs nav tieši tāda pieredze kā man, tāpēc šī mana pieredze ir tik unikāla, ka es ar viņu lepojos, bet es ar viņu lepojos nevis, lai lielītos vai kādam iemestu sejā, bet vienkārši tāpēc, ka es viņu gribu turpināt nesāt sevi un mācēt viņu izmantot savā labā. Bet es gribu iemācīt izmantot šo te pieredzi, kam es esmu gājusi cauri, savā labā. Nevis pret sevi, nevis lai slēptos no citiem, nevis lai mēģinātu kaut kur iegrūst šo te informāciju tā, lai neviens nekad neuzzinātu. Bet es zinu, ka esmu gājusi cauri dzīvē lietām, ar kurām es nevaru tagad lielīties, ja? Nevaru tagad visiem stāstīt, kāds es esmu malacis, ja? Bet vienkārši tas man bija vajadzīgs, lai es būtu tur, kur es šobrīd esmu. Ja? Un tad tu saproti to, ka to cilvēku, kurš tev šobrīd ir blakus, tātad tu viņu izvēlējies nevis tāpēc, lai kaut kādu melnrakstu izdzīvotu, kuru tu pēc tam saburzi un uztaisi vēl vienu papildinājumu savam musaram, bet tu jau šeit sāc domāt, tu jau šeit sāc apzināties, ka šis cilvēks tātad man spoguļo šobrīd. Viņš grib mani dabūt ārā no komforta zonas. Ja es šobrīd jūtos viņam blakus nestabila, ja es šobrīd sāku šaubīties par to, kas būs tad, ja mēs izšķirsimies, un es dzīvoju stresā, domādama par to, ka ja es tagad sākšu izvirzīt savas prasības, ja es sākšu tagad skaļi runāt par to, kas mani neapmierina, ja es sākšu tagad skaļi reāli teikt par to, kas, manuprāt, mūsu attiecību modelī, dzīves modelī, dzīves vietas modelī, ģimenes modelī, kaut kādas lietas, kas, manuprāt, būtu jāmaina. Ja es tagad sākšu viņam par to skaļi teikt,
viņš mani iespējams pametīs, un tāpēc es tagad dzīvošu neapmierināta ar sevi, neapmierināta ar viņu, neapmierināta ar tām lietām, par kurām man ir jāklusē. Ja? Es par viņām klusēju, bet neapmierinājums tā aug. Viņš aug aizvien lielāks un lielāks. Un tagad man ar to ir jādzīvo. Es ar to izvēlos dzīvot, tāpēc, lai paliktu komforta zonā. Tāpēc, lai vismaz es nenosprāgtu badā, jo vismaz tad viņš mani nepametīs. Pamēģini izrunāties ar viņu, pamēģini viņam izstāstīt visu, kā ir. Un pamēģini viņam pajautāt, vai jūs kopā varat atrast izeju no šīs situācijas, ja tu jūti, ka tu viena netiec galā, piemēram, ja? Un tagad šobrīd viņš tev spīdina, ka tu nevari pati pastāvēt, pati uzturēt sevi, teiksim tā, ja? Viņš tev spīdina šo te sajūtu, spoguļo, un tu sāc justies tāda bļāviens. Ko es vispār varu viena bez viņa? Un tu sāc uz viņu dusmoties, tā kā viņš pie tā būtu vainīgs. Bet viņš jau pie tā nav vainīgs. Tad tu sāc dusmoties uz bērniem, tāpēc, ka ja nebūtu bērni, tad tu varētu daudz labāk, daudz vairāk, daudz kvalitatīvāk, daudz bagātāk tu būtu, daudz laimīgāk tu būtu, tu varētu tik daudz lietas darīt. Nē. Visi dzenam projām sliktās domas, bērni, es taču viņus mīlu, un bērni ir jāmīl. Un bērni jau nav traucēklis. Nē, nav jau tā, ka es nožēloju, nav jau tā, ka es domāju, ka tiešām labāk viņu nebūtu. Ja? Nē. Un šeit tu tā kā vēl dziļāk nogrūt tās problēmas un tāda, es esmu slikts cilvēks, es vispār esmu slikts cilvēks. Un tagad sanāk, ka es ne tikai esmu mantkārīga, ne tikai esmu nevarīga, bet es vēl esmu arī slikts cilvēks. Es vispār esmu tik sūdīgs cilvēks, kādu vēl būtu jāpameklē. Un tādā veidā tu pati dienā strādā pie tā, ka tu tikai vēl vairāk pasliktini savu pašapziņu. Tu kļūsti par vēl nevarīgāku, tu kļūsti par vēl dziļāk eksistējošu būtni, bet mans piedāvājums ir dzīvot. Ja? Neaizmirstam par pašu sākumu, ja? Kur mēs tagad pašķiram grāmatu pie ievada atpakaļ. Ja? Katrs cilvēks ir pelnījis dzīvot, bet tas, kādas mēs ikdienā darām izvēles, novada mūs pie tā modeļa, kur mēs vai nu dzīvojam, vai nu eksistējam. Ja? Un šajā brīdī tu atkal sevi met atpakaļ šajā te eksistences modelī, kur tu izvēlies eksistēt, tāpēc, ka tā ir tava komforta zona, būt labiņai, būt ērtai, būt izdevīgai, vienkārši labāk klusēt, labāk neko neteikt. Es te vismaz nenomiršu badā, bet es labi zinu, ka es varētu, es gribētu, es ļoti labprāt gribētu. Es gribētu arī darīt, nevis tāpēc, ka es viņu tur gribu pamest, ja? Nevis tāpēc, ka viņš ir slikts cilvēks. Esmu sapratusi, esmu sapratusi, ka viņš tiešām ir tas cilvēks, viņš mani mīl, es taču arī viņu mīlu, un mēs taču kopā vispār esam laimīgi. Un tikai viņš zina, kādu kafiju man no rīta uztaisīt, un tikai viņš zina, visas tās lietas, ko zina tikai viņš. Un ko man tagad mācīt vēl citu nākamo cilvēku tās visas lietas? Nē. Tur viss ir skaidrs, jā. Tas ir mans īstais cilvēks. Tur vispār nav nekādu diskusiju, jā. Bet kaut kā garlaicīgi. Reāli kaut kā garlaicīgi. Es labāk gribētu arī kaut ko darīt. Es gribētu, lai man ir iemesls nevis vienkārši aizbraukt uz veikalu, lai izietu no mājām, ja? Bet es gribētu tiešām darīt kaut ko, kur es tiešām justos vērtīga. Es gribētu darīt kaut ko, kur es tiešām justos, neviens nevarētu izdarīt tā, kā es to izdarīju. Es izdarīju. Un pasties, un man ir izveidojusies pat komūna tāda, kurā ir meitenes, kuras tik tiešām novērtē to, ko es daru, kuras ir pateicīgas par to, ko es daru, kuras pat man maksā tik, cik es prasu par to, ko es daru, un citreiz pat, tu pa maz prasi, ja?
jebkurš tā var. Jebkurš var sevi nodrošināt ar darbošanos, caur realizāciju, darot to, ko tu darīsi nevis caur bailēm, nevis caur kaut kādu citu deficītu, bet tu darīsi to aiz pārpilnības, ka tu saproti to, ka neviens nemāk tā kā tu. Un nevis tāpēc, ka vienkārši vajag darīt, tāpēc, ka vienkārši kādam tas ir jādara, jā. Ja es to neizdarīšu, aiz tā riebuma, kas manī ir, ja es to neizdarīšu, tad neviens neizdarīs. Tas tā nav jābūt, un tas nav par tevi. Kāpēc man ir tik ļoti svarīgi un kāpēc esmu gatava runāt par to? Ne jau tāpēc, ka es gribu kļūt par miljonāri, pat kaut kādu Toniju Robinsu numuru 2 vai vēl kaut ko. Nē, man arī nav tādas ambīcijas, ka es tikko pirms pāris dienām izdzēsu to savu TikToku. Man viņš sāka besīt. Es uztaisīju jaunu. Ar jauniem, tagad man būs pa jaunu cilvēki, ja? Un es tagad runāšu skaidrāku valodu, ja? Šis video ir viens no pirmajiem, kur es runāju skaidrāku valodu, kur es gribu, lai bez pārpratumiem ir skaidra mana filozofija, ja? Sevi apkrāmēt ar liekiem cilvēkiem, kuri, tu daboni it kā to rezultātu, ja, bet tu nedaboni viņu kvalitatīvi. Tu nedaboni viņu tā viegli, tā kā viņam vajadzētu nākt pie tevis. Tu viņu daboni caur visādām negatīvām emocijām, caur šaubām kaut kādām, varbūt kādam to nevajag. Ja? Tāpēc, lai tas nebūtu, tāpēc arī ir vajadzīga pareizā auditorija, kura reāli ar interesi klausīsies par to, ko tu runā. Un šeit es interesi piesaistīšu tikai tiem cilvēkiem, kuriem reāli ir svarīgi. Ne tikai sevis dēļ, bet arī savu bērnu dēļ, vai arī pat sākumā tu vari aizbildināties, mēģinot teikt, ka nē, es neesmu egoists, es neesmu tur mantukārīga, bet es priekš bērniem, es visu priekš bērniem. Es tur firmā darbojos un daru, un tur naktis neguļu, vai arī vēlu eju gulēt agri ceļos, un manis vispār nav mājās dēļ bērniem. Es to visu dēļ bērniem, nevis dēļ sevi. Man jau to naudu nevajag, man neko nevajag dēļ bērniem. Tieši tāpat arī es tagad izklausīšos, kad es teikšu, man jau to visu nevajag, es jau te visu šito runāju, ne jau priekš sevis, bet priekš bērniem. Ja? Bet ir jāapzinās viena lieta, ka ja tu gribi, lai tavs bērns dzīvo, tu tā kā dzīvo tagad dēļ bērna, ja? Bet ja tu gribi, lai tavs bērns dzīvo dēļ sevīm, ja? Tad tev ir jāiemāca viņam, kā tas ir dzīvot dēļ sevīm. Un tik ilgi, kamēr tu aizbildinies ar kādu citu, kad tava dzīves jēga ir kādā citā, tava dzīves jēga, tavu darbību jēga, tava peļņas jēga, viss, ko tu dari, tā visa jēga ir kādā citā. Tu nekad neiemācīsi savam bērnam, ko tas nozīmē dzīvot priekš sevīm, dzīvot laimīgu, pilnvērtīgu dzīvi un dzīvot darot to, kas tev tiešām sagādā prieku, kur tu esi laimīgs cilvēks. Vienkārši bez nosacījumiem laimīgs cilvēks. Un tieši tāpēc arī es runāju par to, par ko es runāju, lai mans bērns, manis nebūs, bet būs šis te video. Un mans bērns varēs viņu noskatīties un saprast to, ka nav nekādu robežu, nav nekādu rāmju, nav nekādu nosacījumu. Ir vienkārši tas, kā tu gribi. Un pēc tam, kad ir tas, kā tu gribi, tad ir pēc tam nākamais, kā tu sev to ļausi. Ko tu darīsi lietas labā, lai tas būtu reāli par tevi. Un tad, kad tu esi sapratusi, ka tu gribi darboties, tu gribi realizēties, tu gribi darīt lietas, lai būtu vērtīga ne tikai savai ģimenei, ne tikai sabiedrībai, lai būtu vērtīga sev, lai vispār tas, ko tu dari, lai tajā būtu vērtība. Tad, kad tu to saproti beidzot, tad, kad tu sāc pielikt pareizos soļus virzienā uz šo te, tad tu vari gaidīt tikai kaut kādus rezultātus nākamās paaudzes formātā. Ja? Kad nākamā paudze, tavi bērni,
tavu bērnu bērni, ka viņi vienkārši defaultā darīs lietas priekš sevīm, kur viņiem nebūs kā mums tagad jāmācās darīt lietas priekš sevīm un reāli jācīnās par izdzīvošanu, jācīnās par eksistenci, jo tas arī ir tas, ko tu šobrīd dari, ja? Tu vienkārši cīnies par savu eksistenci. Un ja tu negribi, lai taviem bērniem būtu tāpat, kā tev jācīnās par savu eksistenci, tad tev ir jāparāda piemērs, tev ir jāsāk ar sevi. Nevis jāgaida, ka visi apkārt mainīsies un pielāgosies un kaut kā viss pats par sevi, bet jāsāk rīkoties. Un tā arī ir vislielākā mammu kļūda, ka tev liekas, ka tu esi riktīgi forša māma. Tu taču esi tāda pašaizliedzīgā, pašuzupurējošākā mamma. Tu taču tādus upurus nes dienā. Tu taču esi tāds baigais malacis, tev medaļu vajadzētu iedot, ka tu esi baigais malacis, tu tiec galā ar to, ar ko citas netiktu galā. Tu esi baigais malacis, ja? Tu gan jau, ka esi kādreiz dzirdējis, kā tu tiec galā. Un katru reizi tāds, jā, kronīti bišķīt pielabosim, ja? Lai nenokrīt. Tas ir tas, uz ko tu tiecies. Lai tevi apbrīno par to, ka tu tiec galā ar to, ar ko citi netiktu galā. Ar reāli, ko tu vari nopirkt par to apbrīnu? Tu vari aiziet nopirkt sev tos zābakus, kurus jau tu sen skatījies, tu gribēji, viņi padārgi tādi. Par tiem vārdiem. Tu aizies uz veikalu un pateiks, bet man tur draudzene teica, ka es esmu baigais malacis, es tieku galā ar to, ar ko citas netiek galā. Dodiet man to, ko es gribu veikalā. Jo esmu baigais malacis. Kas tevi uz šo doto brīdi varētu motivēt? Kas uz doto brīdi varētu tev justies vērtīgai? Varētu tev justies laimīgai? Varētu tev justies, kad jā, rekur, es dabūju to, ko es gribēju, es iepriecinu to savu iekšējo mazo bērnu. Iedomājies, kas tas ir? Kas tas ir, kas tev tagad būtu vai jānopērka veikalā, vai, nezinu, kaut kur jāizbrauc, vai kaut kas jāapmeklē, ja? Kas tas ir? Kas tev tagad liktu justies tā kā ir. Es esmu malacis, ja? Izņemot draudzeni, kad tev draudzene pasaka, kā tu tiec galā, ja? Nevar iedomāties. Šobrīd, uz doto brīdi, tavs rezultāts, tu izjūti rezultātu tad, ja tu dzirdi, ka tevi paslavē kāds, apbrīno kāds par to, ka tu tiec galā ar kaut ko sliktu, ar kaut ko grūtu, ar kaut ko briesmīgu. Saka, kā tu tiec galā? Šobrīd tavs darba auglis, rezultāts izskatās šo te vārdu formātā. Tavs uzdevums ir panākt, lai tu savu darbu augļus sāc ieraudzīt normālu lietu, materiālu formātā. Un tad tu sāksi reāli dzīvot, nevis eksistēt. Un tad tu sāksi reāli baudīt dzīvi, nevis apkalpot savas traumas, kuras tev jau no bērnības reāli tevī jau rīktīgi iesakņojušās, tāpēc ar viņām arī ir tāda pretestība. Ja? Tad, kad tu mēģini no viņām tikt vaļā, ir uzreiz iemesli, kāpēc to nedarīt, kāpēc palikt tajā komforta zonā, kāpēc palikt tajā ērtajā, izdevīgajā pozīcijā, kur es jau no bērnības esmu pieradusi. Ja? Tāpēc jau tas ir tik nevienkārši, tāpēc arī ir tajā jāieguldās. Tāpēc jau arī ir skaidri jāzina, uz kurien tu ej un kāpēc tu ej. Un tieši tāpēc es arī tevi trigerēju ar bērniem. Tāpēc, ka sevis dēļ tu saņemties nevari. Sevis dēļ tev liekas, pacietīs kā ir. Un ja tu dzīvo pacietīs kā ir, tad tavi bērni arī dzīvos pacietīs kā ir. Un tajos brīžos, tad, kad man raksta komentāru sadaļā, goldigere, mantkārīgā, ko tu darīsi tad, kad viņš tevi pametīs, ko darīsi, kad tu veca paliksi. Ja? Izskatīsim visus šos jautājumus, kāpēc mani neuztrauc. Viss šitais te mani vispār neuztrauc, un mani pat neuztrauc tas,
nevis šo te jautājumu jēga un kādas būs atbildes un kur meklēt šīs atbildes, ja? Bet mani pat neuztrauc tas, ka ir kaut kādi cilvēki, kuri dzīvo citā realitātē. Nu, reāli viņi dzīvo citā realitātē, šie te cilvēki. Viņi dzīvo savā tajā apziņas līmenī, un mēs vienkārši, jā, ik pa laikam mēs saskaramies, jā, bet tā vienkārši garām ejot. Mums nav tāda miedarbība kā tāda, kurā kāds būtu ieguvējs vai kāds būtu cietējs, jā. Vienkārši šie cilvēki kārtējo reizi, ieraugot kaut kādu manu saturu, viņi ierauga šo te iespēju un atkal viņi aizklapē ciet un atkal viņi sev liek šo te iespēju realizēties tur, kur viņi labi redz, ka jā, tas ir mans, bet nē, es izvēlos palikt šajā te komforta zonā. Un kāpēc mani tas neuztrauc? Mani tas neuztrauc tāpēc, ka katram ir tiesības dzīvot savā dimensijā, savā komforta zonā, tur, kur viņš jūtās labāk, tur, kur viņš izvēlās. Un mans uzdevums nav visus pārliecināt, mans uzdevums nav visus pārmānīt uz tā kā savu pusi. Mans uzdevums ir darīt visu lietas labā, lai es pēc iespējas vairāk būtu izdarījusi kaifā, priekā, ja, čiliņā, sēžot šeit, braucot uz manikīru, lai es būtu pēc iespējas vairāk izdarījusi to, kas bija manos spēkos, lai nodrošinātu savu bērnu ar dzīvi tādā pasaulē, kur ir viss citādāk, kur tu esi mīlēts nevis izejot no kaut kādiem nosacījumiem, nevis atkarībā no tā, cik tu labi izskaties, nevis atkarībā no tā, cik tev gadi, nevis atkarībā no tā, cik tu daudz pelni, bet atkarībā no tā, cik tu maz uzkrāmē nosacījumus pret citiem. Jo visi tie cilvēki, kuri tik ļoti reaģē uz manu saturu, viņos ir tik daudz nosacījumu, viņos ir tik daudz aprobežotās domāšanas un ierobežojumu, ka viņi jau nekaitē man. Ar šiem jautājumiem viņi nekaitē man nekādā veidā. Ar šiem jautājumiem viņi tikai sevi nobendē ar katru dienu aizvien dziļākā un dziļākā miegā. Katru reizi, kad viņiem ir šī iespēja pamosties un beidzot sākt baudīt dzīvi, bet viņi izvēlās nē, viņi gulēs tālāk. Jo viņi kārtējo reizi ieraugot cilvēku, kurš dzīvo citā apziņas līmenī, kurš dzīvo bez ierobežojumiem, bez nosacījumiem, kurš ir izvēlējies visu vidi sev apkārt tādu, lai nebūtu šie nosacījumi, un tālāk veido un audzina un aizvien vairāk paplašina šo te vidi, lai šis te bērns varētu izaugt šādā vidē, un pēc tam esmu pārliecināta, ka ir vēl cilvēki, kuri tieši tāpat audzina savus bērnus, ja? Un pēc tam šis te bērns varētu audzināt savus bērnus tādā vidē, ja? Un tādā veidā arī vairojās tāda vide. Bet, ja tu šobrīd audzini savu bērnu caur šiem te nosacījumiem, caur šiem te ierobežojumiem, tu pati samierinies ar eksistenci dienā, kur tu esi vai nu pati savā izveidotajā zelta būrītī, kur tu esi sevi ieslēgusi, iespundējusi tādos apstākļos, kuri tev nedara. Tādos apstākļos, kuros tu labi zini, ka tu neko labu neieaudzini saviem bērniem, kur tu labi zini, ka tu saviem bērniem nenodrošini to normālāko, nerunāsim par tur kaut kādu sapņaino ideālo, ja? Bet vismaz normālu, kaut kādu normālu vidi, ja? Tu labi zini, ka tu nenodrošini savus bērnus ar tādu vidi, bet tu joprojām neko neesi gatava darīt lietas labā. Tu joprojām izvēlies dzīvot ar klapēm uz acīm un ne tikai pati nerealizēties, ne tikai pati sev liek tās lietas, kuras tu reāli varētu atļauties, tu aizbildinies, samierinies ar tām lietām, kuras reāli priekš kam. Nu, tās ir lietas, kuras ir jāmet misenē. Visi tie atziņas vārdi no tavām drūškām, kuras saka, baigais malacis, tu tiec galā ar tām lietām, ar ko citi netiek galā. Priekš kam tev tas, ko tu, kādu māju tu vari atļauties nopirkt pa šiem vārdiem? Kādus zābakus, kādu somiņu tu vari atļauties, kādu kažoku tu vari atļauties nopirkt pa šiem te vārdiem?
Kā tu parādīsi saviem bērniem, ka dzīvot var forši, ja viņi dzird, ka viņu mammai saka šādus te vārdus. Viņi, protams, kad šos te atziņas vārdus pēc tam ies un pelnīs turpmāk savā dzīvē tālāk. Tā kā padomā, tev ir viela pārdomām, tev ir pa ko aizdomāties, un varbūt, ka tomēr beidzot vajadzētu sākt kaut ko darīt lietas labā, lai šis nebūtu par tevi. Lai tu pārstātu uztraukties, ka jūs izšķirsieties, tāpēc, ka tu nomirsi badā. Tāpēc, ka ja mēs izšķirsimies, es nomiršu badā. Nevis tāpēc, ka vienkārši viss notiks tādā pašplūsmā, kur es vispār nekādīgi neesmu situācijas noteicējis savā dzīvē, kuru es vispār esmu kontrolieris. Jā, es esmu kontrolieris, man patīk kontrolēt, zvanīt bērniem, prasīt, kad tur būs mājās, vai to izdarīja, vai šito izdarīja, vai tur trauks nomazgāja, vai tur ēst uztaisīja, vai tur pasūtīja ēst. Tādā ziņā man patīk kontrolēt, bet savu dzīvi kontrolēt man nepatīk. Tur es labāk palieku kā vērotājs, ja? Par ko vispār tad ir runa? Par kādu dzīvi vispār, dzīvi un dzīves baudīšanu var iet runa, ja tu esi šādi noskaņota. Ja tu izvēlies šādu algu sev. Algu slimību veidolā, algu konfliktu veidolā, algu finansiālās trūkuma. Kad ir trūkums, mēs nerunājam tagad par trūkumu, kur tev vispār nav ko ēst, ja? Tad tas ir vispār, es domāju, ka neviens tāds cilvēks nemaz neskatās manus video, ja? Bet mēs runājam par tādu trūkumu, kur tev pietrūkst. Tev pietrūkst tam, ko tu gribētu. Tev reāli pietrūkst. Par tādu trūkumu mēs runājam tagad. Tas arī skaitās trūkums. Un ja šobrīd tev ir trūkums, ja tu esi trūkumu cietēji, tas nozīmē, ka ir laiks aizdomāties, ka vajadzētu tomēr kaut kā pamainīt stratēģiju un kontrolēt pareizās lietas, uzņemties atbildību un kontroli par citām lietām. Nevis par to, par ko tu šobrīd esi uzņēmusies atbildību un kontroli. Lūk, es ceru, ka tev šobrīd izveidojās jautājumi pret sevi. Es ceru, ka es atbildēju uz visiem jautājumiem, kas ir attiecībā pret mani. Ja gadījumā palika kāds neatbildēts jautājums, droši dod ziņu, jautā, raksti komentāros, raksti man direktā. Es esmu atvērta sarunām. Es esmu atvērta diskusijām. Es esmu atvērta priekš tam, lai iedvesmotu aizvien vairāk un vairāk cilvēkus dzīvot laimīgu, foršu dzīvi un pārstāt vienreiz eksistēt. Ko? Līdz nākamajam video. Tad jau drīz es atkal izdomāšu, par ko es varētu pastāstīt. Bučas pagaidām. Atā.